Thank you.
lielākoties apskatīties motociklu parādes sastāvu, ja tā var teikt. Skatoties uz ekrānu, kur es jau pusē. Līdzi dēļi, ko ir tāpēc manākā Vai piebaldes tur brūvējumu dzērvenīti un ķirsīti? Es jau pagaršoju? To izskatās. O, sveicināti! Kaut kur redzēt! Kā jums pasākums? Labi, daudz cilvēku. Aiziesim paskatīties pie skatuves, kas notiek. Un iespējams arī tā ir sastāvdaļa no kultūras pēras, ko mēs šodien vēlāk arī iegūsim balā. Tā kā paldies visiem, kas ieradušies. Es domāju, ka ciemiņi brauks vēl un vēl un viss prieks un vienmēr laipni gaidīt rujenā. Lai veiksmīgi izdevusies dienu, baudam vasaru, baudam sauli, esam pozitīvi un turpinam. Un, protams, svinības līdz rīta gaismai. Paldies visiem! Paldies jums, Virs Kungs! Sālējums izglābs pasauli, par to mēs esam pārliecināti. Un tagad gan laiks dzirdēt vārdus no Rujenas sālējuma pārstāvis Gintīs Liepas. Ja Vīgadē ir tāds kā atskaits punkts vasaras sākumam un esam ļoti pateicīgi atrasties tik tradīcijām bagātā vietā. Savukārt Rujenas vārdu pasaulē nes ne tikai brāļi vērtām, bet arī mūsu ražotais sālējums. Šogad esam uzsākuši eksportus tādām vietām kā Islanda, Libāna, Gruzija, un jāsaka godīgi, mūsu pašu sapņu un vīzijas reizēm pārsteigts mums. Tāpēc esiet drosmīgi, uzdrīkstieties sapņot kolosāli uz dienu un visu šo veselu. Paldies! Paldies! Lūk, tā šis ir īstais brīdis novaldīt kādu saldējumu, vai ne? Kā jau? Tas būs atradus savas galākās kompozīcijas šeit uz Rujenu. Četros mērķis, vienā cienā Jūs esat
Viens? Jā. Paldies.